Pēc aptuveni mēneša ilgas pauzes es atgriežos ar kārtējo Project Zomboid epizodi, un šai epizodai es pievērsīšos kaimiņu māju apsakošanai. Bet kāpēc es izšķīros par labu tik ilgai pauzei? Kāpēc mēnesis ilgi netiks publicēts saturs? Vai man šī visa lieta sāk apnikt? Ir nu dien pamatots jautājums. Varbūt es arī esmu kaut kā vīlies tai visā politiskajā idejā. Varbūt gribu pat atmest ar roku. Tā varētu domāt, bet patiesību sakot, es jau iepriekš teicu, ka es gribu kādu laiku mazliet attiet no visa šīs satura radīšanas. Jo, nu, it sevišķi pēdējos mēnešos pirms saimnes vēlēšanām es strādāju ļoti aktīvi un, nu, no tāda liela ātruma un tādas lielas enerģijas es nevarēju arī uzreiz pēc vēlēšanām tā nobremzēt uz nulu. Bet, nu, dzīvē man lietas attīstījās tā, ka man bija jāpastrādā vairāk tieši saistībā ar savu iztikas pelnīšanu. Un tas paņēma daudz laika. Tur bija tiešām tāds stresains periods, kur aizgāja daudz uzmanība, daudz enerģija. Un pēc tam es arī vēl apslimu. Tas arī nebija pārāk labi. Vēl tagad neesmu pilnībā atveseļojos. Nu, tas nav nekas ar Covid saistīt. Tā ir vienkārši tāda saukas sēšanās. Es vienkārši nebija gan silts saģērbies, kad sāka virsū nākt šie augstuma viļņi un attiecīgi iegūt tādu pavisam normālu vēlā rudens saaugstēšanos. Tas nav nekas traks un es jau esmu uz atlapšanas ceļa. Protams, arī ar visiem tiem iesniegumiem, ar visām tām policijām lietas virzījās uz priekšu, bet tam es veltīšu kādu citu sižetu. Šoreiz es tiešām izskaidrošu mazētiņ dziļāk tos motīvus aiz savas aktivitātes un vienlaikus arī izskaidrošu, kāpēc pagaidām es vēl pievēršos kaimiņu namiem. Protams, ar laiku būs jādodas kaut kur tālāk prom no šīs vietas, bet pagaidām vēl kaimiņu nami nav aptīrīti, un faktiski es tagad izmantoju šo laiku ap jauno gadu spēlē, lai apstaigātu kaimiņu namus, lai tiešām iegūtu visus vērtīgos resursus no šiem namiem, un tieši malka ir kaut kas tāds ļoti, ļoti noderīgs. Ārdot gultas, var iegūt šo vērtīgo galtniecības prasmi. Galtniecības prasmi vajag, lai taisītu dažādas mēbeles, piemēram, ūdens kolektoru vai komposta kasti. Un, nu, ar galtniecības spējām var arī taisīt sienas un būvēt vairāk visādas aizsardzības barieras pret zombijiem, jo, nu, viņi tomēr var atklīst šur. Un it sevišķi sākumā, kad tās galtniecības prasmes vēl ir ļoti zemes, gana bieži sanāk, izjaucot mēbeles, radīt šo nekam nederīgo koku materiālu. Šaucas scrap wood. Nu, faktiski koku materiāla atkrituma. Un šis, kā lai saka, nederīgais koks ir gan ļoti piemērots dedzināšanai. No otras puses dēļus var izmantot kā materiālu celtniecībai, vai tas būtu sienu būvēšana, vai tā būtu logu barikādēšana. Tas, protams, nav noteikts precīzi, kam es tos dēļus izmantošu. Un varbūt es viņus arī ar medību nazi pārtaisīšu pa šķēpiem. Jo šķēpi arī ir ļoti, ļoti stipri ieroči, kurus vēlāk nāksies izmantot ļoti lielā daudzumā. Bet pagaidām tā prioritāte viennozīmīgi ir iegūt pēc iespējas vairāk malciņu
lai būtu gan ko kurināt, lai būtu iespēja bez stresa paēst tās zivtiņas. Un šai spēlē ir tā, ka tai kamīnā var faktiski bezgalīgi grūst iekšā to malku. Un jo vairāk tu to malku tur iekšā grūt, jo vairāk ilgāk tev viņš tur degs. Ja? Tagad mēs, piemēram, pievienojot šito visu salasīto malku, tur jau vairāk kā 10 stundas kurināmā laikas tiek pievienots. Un, nu, protams, ka elektrība nav. Vienīgais variants, kā pagatavot siltu maltīti, ir izmantot malciņu. Un, nu, būsim godīgi, staigāt te apkārt, cirst tos kokus, būtu samērā liela ņemšanās. Un, man liekas, pagaidām man arī nemaz nav cirvis, ar ko to darīt. Un lūk jau nākošā māja. Šeit, protams, arī dzīvo gana daudz cilvēki. Pa zombiju trūkumu šai spēlē galīgi nevar sūdzēties. Šis vēl ir tāds mierīgāks rajons, bet, nu, tai mājā dzīvo gana daudz zombiju. Nevarētu teikt, ka tā māja nav apdzīvota. Tur iekšā, man liekas, ir pat vairāk zombiju nekā gultas. Tik daudz gultas vietas. Pa to visu māju nav, kā tur ir zombiju. Bet, nu, ar lēnu garu viņi visi tiek apkaroti un situācija ievirzīsies normālā gaitā. Nu, man personīgi tagad, ja nesaistīt ar šo spēli, protams, gribējās atvilkt augu. Pēc tam, kad tik daudz enerģija un spēks aizgāja, tai saimnes vēlēšanu kampaņai, tur faktiski vēl man galvā ir dažādi sižeti, jā, tur es aucēt šo to safilmēju, to vēl ielikšu iekšā, tad vēl ir, nu, ideja apskatīt šos partijas reklāmu bukletiņus, kurus jau es arī vācu. Man bija varbūt iespējas saredzēt lietas, tā kā citi cilvēki viņus nevarēja redzēt, jo es pats tiešām braukāju apkārt. Un, nu, bija tiešām tāds interesants posms. Es domāju, ka manai politikai ir kaut kāda nākotne, un vienkārši uz šīm vēlēšanām es nebiju gana nobriedis, nebiju gana nopietnis arī vienkārši pieredzes trūkumu, es visu to lietu mazliet sapabremzēja. Es arī neinvestēju tajā visā kampaņā tādu baigi lielo naudu, kādu būtu bijis nepieciešams investēt, lai kaut ko reāli sasniegtu. Bet dzīvē pacietība ir kaut kas tomēr ļoti nozīmīgs. Ne viss nāk uzreiz. Labas lietas bieži vien ir jāsagaida. Un, nu, es vēl ar vienu palieku pie tā savas idejas, ka Latvijai būtu ļoti labi pastāvēt saules mūžu. Tātad miljārdiem gadu. Un, lai to īstenotu, kaut kādu nākošo 100 vai 200 gadu laikā Latvijai vajadzētu sākt lidot kosmosā un tiešām mēģināt kolonizēt Venēru. Ideālos apstākļos tas varētu pat notikt pēc kādiem 10 vai 20 gadiem. Bet tas virziens ir svarīgs. Un šo virzienu politikā tā īsti neviens cits nepiedāvā. Un attiecīgi saistībā ar to ideju, ka Latvijai vajadzētu pastāvēt saules mūžu, pilnīgi visi citi politiķi piekopja tukšās mūdēšanas principu. Viņi to saka, bet viņi to nevēlas nopietni īstenot. Viņi nepiedāvā nekādas idejas, kā īstenot šo kursu. Tai visā, protams, ir arī iesaistīta cīņa pret korupciju, jo, nu, būsim godīgi, lidot kosmosā tomēr prasīs lielu naudu.
kolonizēt citu planētu vai pat tikt uz to mēnesi, nebūs viegli ar tādām finansēm, kādas Latvijai ir. Un nu, vienīgais variants, kā atrast finansējumu šādu veidu pasākumu, ir samazināt to korupciju un ierobežot visādu korupcijas izpausmi, izplatību. Bet, nu, fakts ir tāds, ka pat saistībā ar to manu pirmo korupcijas apkarošanas lietu, proti saistībā ar tirgus laukuma rekonstrukciju, līdz šim neviens nav nonācis cietumā. Labi, tur bija tāda daļēja uzvara ar to Lailu Šreiko, bet faktiski viņa vēl ar vien strādā pašvaldībā un nu, es pats taču zemes vēlēšanu kampaņas laikā redzēju, kā notiek būvdarbi, ko veic būvfirma Īgata. Tur baigi daudz nekas nav mainījies, bet tur vajag atkal pievērsties vairāk Eiropas Savienībai, Eiropas Savienības korupcijas apkarošanas institūcijām un pastāstīt viņam, kā tas viss notiek. Tad varbūt lietas arī attīstīsies. Nu tālāk.